dāmas un kungi un copas draugi, mēs esam kārtējo reizi copē. Un kā es jums solīju TikTokā, es atgriezīšos pie karpu jautājumu. Un es atkal esmu Alberta jaunajā dīķa krastā, 21. Sektorā. Šoreiz es esmu nolēmis atbraukt tā nopietnāk, kā arī es tam dīķim apsolīju. Es esmu ieradies uz 48 stundu sesiju, no apmēram 48, jo šobrīd ir svētdienas 5 pēcpusdienā, līdz otrdienas 5 visdrīzāk, ka nē, kādiem diviem maksimums būs šeit. Tā kā esmu nu, reāli nopakojies šoreiz ar visādām pareizajām boilām no draugiem Boilī Lab. Viņi man sadeva. No, viss kaut ko, uz ko teica, ka man ļoti labi ķersies. Kā ķersies, pastīs. Protams, ka no manas profesionalitātes jau arī ir atkarīgs, vai ne? Nevis tik no boilām un vafteriem un ēsmām un tā tā. Bet, nu, re, kur skatāmies. Es esmu paņēmis viss kaut ko, kas mani sakrājies jau, jo es jau kādu pāris reizes gadā aizšauju tām karpām. Eku, melasa 5 litri. Te ir visādas... Esmu boiliņas popapiņu un tā tālāk. Te man čoms Ronīts iedeva spombu, spomba kātu, lai es normāli varu barot. Te veseli čupar visu kaut ko. Un tad re, kur ir no... Re, kur ir pat gāžās ārā man te virsu. Re, kur ir man no Boilī Lab visādi gardumiņi. Tas ir kaut kāds eksperiments iespējams. Re, kur ir Megalodon peletes. Viena veida foilas. Tas ir kaut ko āķiet uz āķa mata. Un reka otra veida boilas. Nu, ar šitām, ar šo man solīja, kad pietiks, lai saķētu čupu karpas. Nu, smažo viņas tā interesanti labi. Riktīgi dabu daudz jūtās aminoskābes un tā tālāk. Tā kā startējam kārtējo copi. Kārtējo copas sesiju, 48 stundu garumā, copas piedzīvojumu. Es arī nopirku trešo makšķeru, tā kā divas man stāvēs uz mata sistēmu. Viena būs helirīgas un otra būs metoda, ar metodu barotāju. Abas divas makšķeras, bambūs feeder makšķeras, nevis trakās tās karpas, es viņas pa trakajām sauc, tādi mieti, ja. Nu, un, protams, jā, ar viņiem varam mēs 250 metri un tā tālāk, bet nespriekš manis turot rokās feederus pa 500 eiro, ja, kuras vēr tur 250 grami, tos briesmīgās makšķeras, priekš manis ir briesmīgs. Tāpēc es makšķerēšu ar feederiem, abi divi būs Golden Catch. Vertexus es nolēmu izmantot, viens būs 3,90 simtnieks, otrs būs 4,20 sēsnieks. Nu, uzlikšu normāls spolis abiem diviem virsū. Es domāju, ka būs ok. Rotputs man ir. Vispārējais būs kā klasiskā karpu copē izņemot, nu, kāti būs un spolis no feeder tematikas. Sēdēšu es rekur šeit. Es būšu kopā ar savu kluba veterānu Gurtiņu Aināru, viņš sēdēs te, viņš gribēja pie zālītēm, redzat, smuka zālītes, arī tur ar metodu feederi kaut kāds līņas, karus, brēkšu ļoti daudz, kā jau jūs redzējāt TikTokā šeit ir. Tā kā no, cerēsim, kad šoreiz dīķis būs pateicīgs un labvēlīgs, vējš mums ir mugurā, kas tā kā karpu dīķos nav līdz galam labi, bet dzīvi šeit ir daudz, nu, es domāju, ka mēs noķersim ziltiņus, jo ja mums ir megalodons līdz, un vēl pie tam viņi man iedeva visādas paraudziņus, visādas vafterīšus, popapiņus, boiliņus, kas ir vispār vēl daudziem, es nezinu par tādiem. Tā kā es domāju, ka mums tas viss izdosies un viss būs labi un mēs noķersim. Tātad, nu, es gribētu, man, kā jau katrā video, man ir kaut kāds plāns, man ir mērķis, ko es gribētu, tāpēc arī es tā ieguldos tajā visā jautājumā. Pirmkārt, es gribētu noķert minimums 6 karpas, 6 gabalas. Šeit maziņu nav, tātad, ja es noķeršu 6 da jebkādas, es būšu ļoti apmierināts. Un, ja mēs runājam par svaru, tad es gribētu noķert virs 10 kg. Man rekords ir 11,5, 11,520. Tad es gribētu, nu, ja negās savu rekordu, tad vismaz virs 10 noķert smuku, skaistu, fotogēnisku karpu, kura man iedos fantastisku cīņu.
Un šeit šo sektoru mēs izvēlāmies, tāpēc, ka te nav īpaši viņai, kur iemukt iekšā. Kā pagājušreiz mēs bijām tur aiz meža. Nu, tur kā viņam bija copa, tā bija uzreizām niedrēs, nu, tādos lakstos iekšā, mums jau tur bija uz redzēšanos. Tā kā lēnu garu, te nav feeders, te nav baigās steigas, kaut gan tāpat tās jau ir pieci. Kamēr Ainārs atbrauks vēl pēc stundas tikai, tad es te tā lēnu garu marķēšos, kraušos augšā, ka burbulīšu breksīšu laikam rokās. Tāpat tās, kā jebkurā copē, ļoti, ļoti daudz sagatavošanās darbu. Tā kā, nu ko, aiziet, Alberta dīķu, jaunā dīķu versija, startējam 48 stundu karp maratonu, lai mums visiem izdodas. Vienīgais tas, ka varbūt tāda piebildies, gan pašauras ir, tas gan, nu nav tā kā plaša rekuru, ja kāds grib braukt, var pabraukt gārām, tur tā kā slīps lejā, nu tas tā kā gribētos, lai ir labāk, bet esmu dzirdējis, ka viņš taisās taisīt laipas, tā kā viss būs ok, nākotnē. Dekar ir mans budžeta versijas, rodpadiņš, vispār pastīsimies, ja viņam tā kājiņas baigi īsās, pastīsimies, vai es vispār viņu varēšu uzlikt, ja nē, tad akal es uzlikšu 2-4 kājas un man būs perfekts rotpods. Vāpēdām tas Matrix lielais četkājs ir tik dziļi ūdenī var ielikt un nevienam netraucēs, neviens nečekarēs te braucot garām un tam līdzīgi. Tā kā arī štēli. Tūlīt pastīsimies, salikšu, ja būs neērti, likšu 4 kājas virsū. Vienīgi tas signalizators, kāds kaut ko es iznāk. Bišķiņ ieslīpi. Varbūt prasās bišķi augstāk, nu tas skatīsimies, bet jau kurā gadījumā forši aukliņas iespa gruntīti, būs izbaigi čotka. Kam interesanti, kam ne? Man pašam īstībā forši jau es reizi, divreiz gadā tikai mēģinu tās karpas apčekarēt. Šita tūma no mājām 15 minūtes izpār. Un man tā īstībā pašam interesanti ņemties ir, man kā fīderistam, visi tur te, ar kuriem es tur karpiniekiem braucu ik pa reizei. Visi ritīgi ņirds, ka es gribu pārmest, gribu kaut ko tur samiksēt, kaut ko tur ņemos kā traksa tur karpām, jo tā iemet. Un protams, ka jādomā un ir nianci da tā, bet man visu laiku saka, gribas pārmest, gribas kaut ko ņemties. Kaut kā tam līdzīgi ar manīru un karpiņām. Tā, no. Hop, hop, būs bomba, vaši. Teik. Man liekas, ka man viss būs čotka riti. Dēli vēl varētu atrast laikam, bet nevajag, labi. Super. Saliks pārējā visu un tos virs. Tā. Aizmugurē, lai smuka turās makšķeri. Es paņēmu šitādus te. Viņš starp citu ir fosforizējuši pa tumsu. Varēs redzēt, kuri makšķeri. Hop, viens. Un otrs. Priekšā būs signalizātori. Viss man tāds budžeta variants. Nav nekādi tur krutie rotpadiņi. Šā mums kaut kādā simtiņa maksāja. Signalizātors pārīts pa 15 gabalā. Nu, šitie. Hopā, perfekti. Perfekti. Tas copes sākums ir tāds tā kā ritīgi aizraujošs. Tu nezini, kas būs, kas nebūs un tā tālāk. Nu un ja vēl zivs visu laiku dod atpakaļ to enerģiju, tad tas vienkārši ir. Vesels Stanley čemodāns ar visādu figņu svīni. Es mājās pilnīgi iegādājos šitādu, lai te varētu visu kaut ko salikt un lai būtu tāda organizētība. Tā, un kur ir mani signalizātori, tad kurš var man apgaismot? Tu gan es gribu zināt, atceros somaiņmi. Ak, šitādas te parastas signalizātoriņas es paņēmu. Viņi īstenībā tādi vien no labākajiem no šīs firmas.
jau veikalā pārbaudīju. Man piemēram tajā karpu copē aizkustina zivs izmērs. Un viss aizraujošākais, nu tāds viss aizraujošākais ir tā copa, ka tas signalizators kauts un bremze griežās. Un tas man ritīgi patīk, jā. Pēc tam jau tā kā tās emocijas sadalās, izvadīšana, zivs izmērs un tā. Bet tas, ka kaut ko ņēmies vai tīpaši pa nakti, tā kā guli un pīpīpīpī. Un viss notiek tās, man pilnīgi kurās iekšā viss. Opā, dārglietas! Uzliksim viņam, reka, šitā te Grandham aparāta riktīgā. Reka, šitā te. Šito, es domāju, kaut kādas 100 metri mēs varēsim aizsniegt, bet tā kā es sānvēšu un putni peldās neīstie. Es domāju, ka mēs tālāk pa 80 metri nemetīsim. Nu, plāns bija 70-80 metri. Es domāju, ka varbūt ērtības nolūkos 70. Nu, pataustīsim to grunti, lai nav nekādas tur ķezes apakšā. Kaut kā pļurzes. Nu, bļiņ, šito kātu. Bara aizmest, man liekas, 150 metri, nevis 100. Komplektā šitos poli. Riktīgi iedosim džasa. Neko tāda saliņa, viņa īstenībā riktīgi māna. Vien mašīna arī ritīgi stāv aizmugurē, tā ka nevar atvēdzēties, bet kaut kā būs tur jāsaregulē. Viņam sīkst. Kuruši. Es esmu ritīgi uzvilcies. Ir. Ievilkā. Aukla, protams, ka monofīlā. 0,28 vai 0,3, neatceros. Pats tik skaisti esi uztinusies, pastīties. Vienkārši dziesma, lai noslēp pavadiņu, bet no stulbā formātā izdomāts tā. Bet šis gan ir ērti, skatāmies. Jā, var visu līdkoru. Vispār nevajag ne čakarēties un ļoti laba sistēma, kur ir dūņiņas vai kaut kas tāds. Viss. Attinām. Rekur. Šeit mums būs svins. Šitai makšķerēs likšu 100 gram, lai arī tā karpa piecērtās pati. Un lai es varu aizmest, kur vajag. Rekur, sā, svins. Smukiņi, redzat, uzvērām virsū. Līdz pašam, tā kā tur kuri domāt. Un aiziet. Un rekar būs rigiņš. Šeit būs pavada. Svins iekrīt gruntī. Vienalga, kaut vai šitik dziļi viņš iegrims. A pavadiņa rekur tāda būs, viņa jau būs uz grunts. Un viss, viss. Zivs paņem, viss notiek. Perfekti, perfekta sistēma, perfekta. Tāda. Slinkā versija, ne? Ka nekas nav jādara. Un šis te kā stoparīts ir vēl. Redzat, viņu var pastumt augstāk. Nu, lai tas paudiņš tā kā staigā. Vai tas ir vajadzīgs, nezinu. Bet es viņu nostumšu lejā. Viņš bija šeit, tā kā tur, kur tas resnākā vieta. Te, kur ir iebāsts iekšā līdkors. Tā es ar viņu atstāšu, jo nu, kaut ko varbūt nē, tas ir domāts tā kā ja ir rītīgi tā zapta dūņa apakšā, tad lai redzat svins tā ieiet iekšā, pilnīgi pieņemsim šitā un tā pavadiņa ir ārā. Tā es to saprotu. Bet šeit baigi pļurzīgā grunts nav, tāpēc es atstāšu šitā. Viss. Ņemam auku. Es parasti paskatos, lai ir glūts viss. Kožam nost. Kabatiņā. Galiņus kabatā.
Reku smukas ienam klāt. Es izdarīšu tā, redzējāt vienreiz. Tad reku cilpa vienkārši. Vienreiz izveru cauri. Un otrreiz izveru cauri. Un tā, lai tā kā sanāca te tā divas auklas. Un tā tīšu šito te. No mezguņa. Lai viņš bišķi tā kā izturīgāks uz dubultas auklas turās, jo 100 grami ir 100 grami. Un atkal kliņču, tas ir vislabākais mezglas, manuprāt. Ļoti daudz ko no feedera var izmantot. Mērami mietiņi mums būs, krēsls, galds. Rekord, četrkājas sagatavoju. Rekord, četrkājas sagatavoju rezervas makšķerēm. Tā kā reāli gan rīzai visu no feedera copītes var izmantot. Nu viss, un rekord, viss šitā te smuka ir gatavs. Pavadiņas siešu pēc tam, taisīsim zeķītes, PVA un tā tālāk. Nu, laika būs daudz, visdrīzāk, kā saka, buģim izvrašu šatsa, kā vien var. Nu, te būs pavada, zeķīte un aiziet. Nu, mums jāierau pirmais metiens, jāuzmoči. Jāapskatās, lai pa mašīnu netrāp, lai nav jauns loks jāliek iekšā. Tā, kur mums būs orientieris? Nu, no, pasīsimies šitā te ieravēs. Ujū, haidī! Desim, 150. 150, ne, jo auka bija virsū tik daudz. Ļoti tālu aizmet, redzēt, un es pat tā, nu, slimi neiegrozīto makšķeri. Makšķere puška priekš šitādām visādām lietām. Nu, tāds ritīgs heavy feeders, iepriekš karpām ir tā tālāk. Cītās, ka dziļuma jā, te nav. Hop. Dziļuma nav. Ļoti sekls. Labi. Ņemsim ārā tādu labo skanīgo feederi. Bet tīrs vismaz bija zālīts. Nebija nekā, nebija. Visi vienkārši bomba. Super. Vienu makšķeri sagatavot. Un ir gatava darbam. Sagatavosim otru. Aida, īstenībā te tik dafigā vēl darba. Divas dažādas barības mums būs. Vēl jāuztaisa otra makšķera, tur būs metod feeders. Man liekas, ka viena sistēma man jau ir gatava. Jā, tur tikai jāpiesien. Paldies Diem. Tā kā tur viss ok. Jāsabaro vēl visu. Vēl tagad jāpamērās. Jā, nu par itīgo, nu. Tūlītās mēģināsim sameklēt kaut ko tur ķipi interesantu vai neinteresantu. Ņemsim mano mīļo ražoto Flagman Spiritus feederīti. Tāpēc, ka viņš ir no 55. Torei karbona. Ļoti skanīgs. Plāna aukliņa arī mēs tos 80 metrus. Mēs aizmetīsim 80 metrus. Paskaitīsim dziļumu. Es tur nemetīšu tos pludus iekšā, kā karpinieki to dara un tā tālāk. Mušilda mutē. Es vienkārši paskatīšos. Varbūt ir kaut kāda mikro bedrīta. Diez vai uz 80 gramīga svina. Vai 60 metīsim, bet 60 var baigi negribēt lidot. Vai varēs to dziļumu atšķirību sajust, bet tā no 80 līdz 70 metriem es noiešu. Ik pēc 3 metriem pavilkšu, kas ir uz grunts, kas nav. Un to jau redzēs. Un tad tur visdrīzāk paliksim. Atradīšu tādu tīru vietiņu, jo no kaut kādas bedres te viennozīmīgi nebūs. Reku mērām ir vietiņi, uz viņiem atliksim 80 metri. Viss, aiziet. Jā, bet grunts tīra. Nu, reku, es vienkārši marķieru svinu. Pavalkam pa grunti. Dziļuma nav. Gandrīz vispār. Jā, bet patieties, ir viss tīrs. Nu. Bet man likās uz 75 metri, kā reizes tā arī apmēram gribēja. Re, pilnīgi vispār viss tīrs. Viss bumbiņi, viss svins, viss ir tīrs, bet tur nav nekāds zālīts. Baigi labi. Un skatieties, kā spiritus 81 metrs, tas uzlīdz 81 metrs. Skatieties, tik viņš labi gan ir pa vējam, bet... Perfekt, redzēja, 81 metrs. Sabalansēts polīt aukliņu, perfekt makšķi. Ja es domāju, ka vērteks arī te ravēs, tu tālēs zilējās.
Nu, te tāds mīksts, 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 mīksts. Nu, te tāds tā kā bija tāds bišķi šik, šik, tāds tā kā, it kā es kā aizķerties pašam man. Jā, tāda tā kā izrakņātas bedrītes ķipa. Es uzlašu kaut kādu 75 metri, 77 kaut ko tādu, un tā iemetīšu. Nu, tā rūpīgi ir jāaizkasa tas sektors. Nu, nu perfekti, vispār viss ideāli, nāk ārā tīrs sviniņš. Bija bomba. Nu, ko beigās es noklipsējos tālajai makšķerai 80 metri. Tur ir viss tīrākā grunts. Un pirms tādām tā kā pirms tādas tā kā velc svinumu viņš tā kā bišķi iebuksē. Tas nozīmē, ka varētu būt tā kā es biju bedrītē un tā kā neliels pacēlums ar varbūt kaut kādu pāris zālītes iznāca ārā. Nu, tā kā es atstāšu tur. Pirmkārt, kāpēc? Tāpēc, ka bija tīrs. Otrkārt, tāpēc, ka bija zālītes blakus. Treškārt, tāpēc, ka tāda tā kā maza bedrīte, varbūt viņas tur rokās ņemās un tā tālāk. Ā, nē, kāpēc lieku makšķeri kopā, jo vajadzēs vēl otru atrast. Nu, lūk, tagad gribās jau darīt tā. Man tā viena, ko Boilī Lab Guns man ieteica, ko viņš man iedeva to visu programmu. Tur pavisam viss vienkārši, divu veidu boilas un vienu veidu peletes. Neko lietu pāri nevajagot. Spombā iekšā bišķiņ nedaudz spombas, nu tipa tur kaut kādas 5 līdz 10 gabals startā. Un varam sākt makšķerēt. Tā kā bez maz vai es iespējams darīšu tā, vai arī varbūt nesteigties. It kā gribas ātrāk samest, bet noteikti tas visdrīzāk, ka nav pareizākais. Labāk ir jāatrod arī otrai makšķerai distance. Tad smuki viss jāsabar, jāuztais abi miksi, jāsaspombo, lai ir klusums un to var sākt makšķerēt. Tā es darīšu, jā. Nesteigšu šoreiz, jo tas vienmēr tā kā liekas, ajajā ātrāk sāc makšķerēt, bet beigās tu sev pats iegries. Tagad tā, iesim noliksim makšķerīti uz četrkāju. Un taisīsim otru copeti. Na, reku otrs komplektiņš. Vērte X 390. Simtnieks. Un Iron, nē. Šita vispār budžetnieks. Onyx, polīt 5000. Un arī patēties, cik perfekti uztīta auklīt. Vienkārši bomba. Un šitas būs mans otrs komplekts. Šito metīsim kaut kādi 50 metri un metodu feeder. Šeit būs metoda barotava. Un pilnīgi cita programma. Tātad tālumā, kur būs helirīgs, tur mums būs boilu un pelešu programma, čista Boilī Lab version. Otra distancē būs, lai man kā feederistam ir vieglāk pārdzīvot visu šito te. Es tur samaukšu visādus graudus, kaņepes, visādu, da visu kaut ko es tur samaukšu, redzēsiet. Tu kā parībi tur pārliešu vispār, man gribas tā kā dot un kaut ko tur ņemties. Tā kā otra točka būs šitāda mums. Nu, paskatīsimies, kurā kaut kas notiks vai nenotiks. Nu, vēl jau arī tas, ka šī makšķera būs 60 metri, viņa būs tā kā tuvāk. Tai karpai būs ierobežot piekļuve, tā kā, nu, jau teorētiski būtu jābūt sūdīgāk, bet nekas speciāli paskatīsimies. Speciāli. Vienkārši tāpēc, ka es gribu kaut ko sajaukt, samiksēt. Ņemties tā kā, nu, tādu no, nevis vienkārši izbēr boils, izbēr pelets, bāms, ūdeni iekšā, viss jau gatavs. Nu, ja ķersies, tev forši. Bet ņemšanās nolūkos, pārlieši ar melasi pāri, tur, nu, karoči. Ritī kaut ko tur saņem, sataisīšu, es viņu sauc par žļadimiļu kopsi. Tas tāds, no bērnības kaut kāds bija raidījums, kur tādu es redzēju nosaukt. Jo tur samaisīja iekšā spainī olas ar ķieģeli un nosauca viņu pašu Ļadimiļu kops. Nu, at man būs viss kaut kas līdzīgs. Sabēršu visu, kas man ir būsā līdzi. Re, kur man ir tas gatavais komplektiņš, ar kuru, ja sekoja TikTokā, man līdz redzējāt. Nu, re, kur jau ir viss gatavs. Metoda barotāva liela, 70 grami. Reku jau pat mākslīgā kukurūza galā. Bet, nu, šitam te man tā kā
nelīdz galam āķis, au, asis it kā, bet viņš man tagad nelīdz galam apmierina, bet pirmo metienu sustaisīšu un tā kā lai nodzītu visos trako stresu asumu. Un pārsiešu vairākas jaunas pavadiņas, tāpat daudz ko būs darboties. Nu jā, redzi, viņš nedurās tā kā iekšā, bet nu vēl jau nav pilnīgi ēsma virsū. Bet nu, viņš tā kā... Nu man kā sportistam gribas, lai ir ideāli pirkstā gaļā, viņš liek rītīgi iekšā nagā. Nu tā. Labi, bet pirmajam metienam derēs. Sienam tieši tāpat klāt, šeit. Gabalīns atkal nemetam ārā. Kaut kāds mikro jau izšpļaujās, bet nu... Pārbaldies tā kā nu tāda desinieca rauj. Tā vēl, fiški īstenībā, redzat, man ir tāda kamuflāža šalka, redzat, viņa tāda pumpiņās. Skaitās, ka viņu karpa nered, tā ir speciāla ražotājs 3D auklis tagad ir tāds, nu jau kādus vairākus gadus īstenībā. Nu lūk, un re, kur ir šeit gatava sistēma, metode. Atsevišķa barībiņa būs priekš viņas. Barošanas programma. Nu, šito mēs ņemsim nost. Nu, it kāda tā ķīmija ārprāts, es maržo pēc kukurūzes. Viņa jau man cik ilgi tur mētājās, nu ņemsim viņu nost. Un šos starp citu. Kāds klientiem vienkārši saka, ja viņu nepazaudē, viņu var mest iekšā atpakaļ tai bundžiņā, tai šķidrumiņā un viņu atkal lietojam. Tā. Nu, un šeit ir šāda metode. Fantastiski. Pastīties, kādi man ir divi skaisti komplektiņi. Nevai nekādas karpu makšķeras briesmīgās. Nu, un tā jau smuki rotpodiņš. Divas vienādas makšķeres. Forši satītas aukliņas. Un tur dzīvo baigā čupakarpu. Re, kur ir viņa labuma? Šitas būs manējs eksperiments paņas? Nē, zaļais būs manējs. Re, kur būs... Bolī labi. Barojamais. Tā, tad re, kur ir tās pirmās boilas. Re, kur ir otrās boilas. Rakstīts saujiņa. Tā, tad. Viņš man teica, ka vajag... Vienu saujiņu. Neko krešot nevai, neko nevi. Un smaržo viltīgi, ritīgi viltīgi. Otru saujiņu. Man liekas, ka man pa lielu tas spainis ir šitā visu. Es iedošu pa pusotrai saujiņu. Šitā. Tā, un šo. Vienu trešdaļu. Kā tik neiebirst pa daudz. Jā, smarš. Aha, vēl vēl. Tā. Rekuji. Viss pēc rekomendācijām. Šito speciālu konteineru atstāsim šim. Kaut gan skatieties, nemaz tik maz nesenāts. Tā arī būs kaut kāds 10 bombi. Ja jūs zināt, kā man gribas piebērt visas tos maisus. Labi, noturēsimies. Tā. Un teic, ka čuč-čuč ar ūdentiņu. Nu, sanāc, un šitā. Parādīšu, kā mums sanāca. Nu, sanāca mums šitāds miks, šitāds. Nu, šito visu mēs tūt nogādāsim uz punktu. Es pēc tam... Nav namazām. Baigi mīkstās tās boiliņas pacietas. Šīs mīkstākas. Šīs ir cietākas, sarkanās. Šīs nedaudz mīkstākas. Es viņš to te sametīsim iekšā. Un viņš teica, ka man ļoti ķersies karpus šito visu. A otrā dzeltnējā spainī mēs taisīsim karpaļa fidermiks. Nu un otrajā makšķerē mēs arī atradām distanci. Tur tā diezgan pavirši, es viņu meklēju, galvenais, ka tīrs. Tie būs 60 metri. Tātad 80 metri ir tālā distance, kur būs Boilī Lab programma. 60 metri būs metode feeders. Varēsim
sacensību taisīt šīs divas diennaktis, kurš kuru, uz ko labāk, sliktāk un tā tālāk. Tā kā tā. Tātad atmērīšu 60 metrus. Rekur šeit tā ir makšķerīte. Un lēnām sāksim domāt par barošanu. Kā mums kunča teica, viņam miksam tikai ūdenīti. Mēs esam miksam. Reāli tikai ūdens. Kā es saprotu, tas ūdens tikai vajadzīgs, lai nu, viņi tā kā drūsciņ sāk atdzīvoties. Nu smaržo jau. Nu smaržo ritīgi viltīgi. Viltīgi smaržo. Tāpēc ticēsim. Jā, bišķi tāds puņķīts, nu tāds tā kā pienains palika. Tā kā būs forši noteikti. Tā. Tā, taisam augšā spod makšķeri. Viss, lai nedaudz atdzīvojas, kā es teicu. Sabrosim pirmo spotu. Es kamēr izmērīju 80 metru distanci, man roka jau piekusa. Normālam cilvēkam reāli nekas šitāds nav vajadzīgs. Reāli. Ir jāiet uz zāli, lai varētu normāli strādāt. Jā, tās te viss atdzīvojās, tās smuki. Te viss tāds palika nedaudz līpīgs. Nedaudz līpīgs. Vēl smaržīgāks. Nu, un aiziet, šito mēs tūlītās zvetēs iekšā. Pastīsimies, vai man sanāks 80 metrus ar pirmo reizi. Piešauties. Galvenais būsam logus neizdauzīt. Tas pats galvenais. Nu, skatīsimies, kā man sanāks. Pirmais metiens. Pirmais metiens nopietnajā karpu sesijā. Ainar, pasties aizmugurē, man nebūs jāved uz kaskalu. Skaidi. Nu, ej šīdā te malku, šīdā te. Nē, tev iet smuki garā. Garā? Jā. Solaidi pa zemu vienkārši. Nē, tieši vējš te tu zināt. Ko esi pie spamboļa apžē? Viss ir īstais. Jā, nosīt, bļē. Viks. Jā, nonesa. Un daļ dugas. Daļ dugas noteikti kaut kur kā 10 metri nedalidoja. Bet kā jau es teicu, pirmais metiens tā tam bija jābūt. Vajadzēja ieliet ūdeni un ar ūdeni mest. Nu labi, karpa jau nav tā, ka viņa nolaižās kā Jēzus no debesīm. Viņa tā kā atnāk no kaut kurienes, tā kā, ja būs šur tur sabarots, arī nekas slikts. Tā. Otram metienam jābūt ir labākam. Bet tieši tāds paliels vējš uznās. Lai. Tālīt mēs. Un vienkārši bija. O, tā ķābu. Tāds neliels nedabrošs šoreiz bija. Jā, karpu mačos man nav ko darīt. Tādām maziņam. Bet vēl man čomam tā spolītā diezgan maz. Man makšķerē ir divreiz lielāka nekā viņa. Nu, baigi labi, es uzbarošu točku un makšķerēšu aiz tā viltīgi. Zivs kā nāks uz to smaržu, tā viņa manējam āķītim būs pirmajā virsā. Nu, trešais mēģinājums. Trešais mēģinājums, jāmet tā kā karpinieks, es redzēju video. Nu. Opa! Ar trešo mums izdevās, tāpēc, kad redzējāt, es solītu uztaisīt.
Evo. Ko gribu teikt, ka neatvērēs vaļā stoļu. Pirmais metiens sanāca un neatvērās. Tās. Vai spombiņš nogrima? Šis ir labs spombs. Nevis čaina verš. Kamēr laikam es ar jums tur priecājos, viņš vienkārši paspēja nogrimt. Bet visdrīzāk, ka viņš bija atvēries. Tā, trīs metieni. Tā, šitas bija labs. Šis metiens šoreiz bija labs. Tā. Skatieties, vajag tādu no kārienu tādu. Un ietamējamies un aiziet. O, tā, piešāvāmi. Jē. Tačkā. Redz, divreiz bija jāuzmet, lai piešautos. Ā, jā, viņš grimst, jo nav pludiņa viņa. Jā. Nav tev pludiņš? Nē, es ielīmēju putuplašu kādreiz. Šā, jā? Jā. Ar mani veikalā? Kad trīs angļus izmetāju. Man ir veikalā pludiņš, bet veikalā, nevis šeit, paga vai neizskalo. Es nos neatvērās. Šoreiz neatvērās, pasi. Šoreiz neatvērās. Ā, tāpēc. Viņš neatvarās. Maksimāli. Jā, viņš neatvarās tāpēc, ka viņš tā kaut kā tā iegāja ūdeni, nevis šitā. Kaut ko sāc saprast, ja? Nu, kaut kādu laiku. Bet šitādā vējā nevar normāli pretī sabarot, ja met gaisā. Nu. Ha? Nu, bišķi precīzi tā tā parādījās. Jā, vējiņš ir neliels, nav vieglas. Nesprot, kā vējiņš 200 metrus baro, ja baro 200. Nu, 150, 130, tādā trakā vējiņš. Nu, labi, īstenā 50 metri plusā, ja man ir 80 tagad. 50 metri plusā. Baigais kosmos jau gluži nav klāt, bet... Opa, nē, nekrīt ārā! Tagad bija. Jē! Jā! Labi, ka īstenībā bišķi razbrosis ir. Viņa. Nā jā, viņš grimst un tad ir čakars tīt ārā. Vasties, liekas jau, ka karpēja galā. Ej, nu, esmu pat raustās. Dēlns polāri varēja būt divreiz lielāk, jā. Tā, nu taču kā es iemetu trīs. Iemetīsim tomēr 10, tā lai tā kā uz vakara sesiju. Uz vakara sesiju mums te bišku ir kaut kas. Tā. Bet nu tāds gandarījums, kad smuka lido tā. Nu, es sotaku gan īstībā izstāst, ka varētu. Jā, nākošais viennozīmīgi. Es ņemšu pludiņu, ko dzirdējāt, es prasīju kolēģiem. Tātad šeit ir tāds speciāls pludiņš, kurš neļauj viņam grimt, jo sādāk viņš iegrimst un kaut kā 20 metri baigā cīņa, kamēr tu viņu dabūn apakaļ augšā. 80 metrus saburojām. Pirmo tad arī metīsim iekšā šo. Tātad, re, kur man ir trauciņš ar ūdeni. Re, kur ūdens. Tā, re, kur arī ir visādi labumi. Testiņi no čomiem draugiem boja lilēba. Vai ko redzat? Kaut kas taču nostrādās. Tā. Es ņemšu rekuru
kur ir trīskāršais, redzi, ir te ir divi karšie, divas krāsiņas tādas, un ir trīs krāsainais. Es ņemšu trīs krāsaino. Bišķiņu piegriežam. Ops, laiš kuķīt iekšā. Un dumbelīti tādu grimstošo. Abus divus piegriezām, sanāca šādi. Vēram virsū. Smuki uz plakanās adatiņas. Ņemam pavadu. Redzat, ja kā strādājiņš hop noslīdēja un reko viss smuki būs virs dūņām tas. Esmu, ko jūs esat izvēlējušies. Tā. Piška, ko es tā kā zinu jau. Redzat, kā ir jābūt āķim. Viņam ir jābūt tā kā nevis gar pašu boilu vai kā, bet lai brīvi viņš kustās. Lai boilas, lai tas mats iet garām. Iet garām, re, kur smuki redzat, un viņam var viņu iesūkt iekšā. Tā, kur ir mūsu stopariņi? Brūna boiliņa, brūni stopīši. Tu viss pritīk pat pēc feng shui. Mēs šodien ar mūsu opi gurtiņu kluba viedru ne šodien, bet uztaisījām tādu sacensību savā starpā. Vēl nezinām uz ko, bet uz kaut ko mēs sacentīsimies. Kurš noķers lielāko kopējo svaru? Tā. Tāds tagad tāds, nu viss tāds rītīgs azars gribas visu samest un tad visu sakārto, tad ir pilnīgs bardaks pagaidām. Tā. Nu re, kā man te sanāca? Skaisti. Es vēl uztaisīšu mazu zeķīti, ko uzlikšu uz āķa. Vai ir nu, uzvērta vai uz pavadas jau nesanāks? Nē, sanāks. Noņemsim nost, uzvērsim. Uzlikšu mazu zeķīti visdrīzāk tā, lai viņi tā kā pievilina. Nu lūk, un tagad mēs notestēsim ūdenī, kā te viss izskatās. Ūdenī ir tā, ka šī boila ceļa augšā to āķi. Tas galīgi neder. O, pie tevi ir mazās drabinkas. Sviniņi, a man pašam ir. Pašam ir sviniņš. Tu parādīšu, ko jādara. Re, kur ir vienkārši, es nezinu, vai redzi, re, kur vienkārša svinas krotīte. Tu parādīsim to, ko mēs tad darīsim. Redzat? Peld. Viņa peld, redzat? Vajag, lai āķis guļ uz grunts, tātad, lai āķis guļ šādi uz grunts un bumbiņa peldētu. Re, kur redzat? Pacēla āķi. Vajag, lai āķis guļ uz grunts. Mēs tulītās pieliksim šo svinas krotīti uz pavadas. Un viņa nepeldēs tā boiliņa. Štēle. Vai arī? Es vēl tulītās uzlikšu mazāku popapiņu un to dumbelīti un varbūt tad arī nepeldēs. Es nomainīju tomēr to lielo popapu un pasiedies, kā man sanāca. Perfekti! Ej tu nost perfekti! Zeķi nekādu vēl neliksim. Kā jau teica, tas raš. Lai viss tur mums jau notiek. Iemetīsim, lai stāv, un tad jau skatīsimies. Nu ko? Ķīs tev, ķīs man, ķīs pilna tīkla, lai ziet. Sākam.
punkta maliņā tā nedaudz trāpījām. Ņemam no klipša ārā, atregulējam bremzīti, baigā duga mums tur izveidojās, tas varētu čakarēt prātu signalizatoriem iespējam. Iestiepām. Tā. Kātiņš augšā spolē. Atregulējām tā, lai karpiņai nav tik vienkārši skriet. Perfekti. Un... Ha! Pirmā makšķa ir iekšā. Viss strādā. Nu, ka viņa muks, tad tev izzvanīs. Sesija ir sākusies. Tagad jāuzbaro ir otrā makšķera. Otra distance. Un tad varēs sakārtot te visu. Tā, nu un otru punktu mēs dosim iekšā mūsu bandvēļa kukurūzu. Tad būs dinamīt baits tīģerrieks asais un naturālais. Principā varam arī viņus taisīt vaļā un ravēt iekšā. Jo, ir tāds bišķiņ. Jā, apakšā čīlis viņam ir. Tā, parastais tīģeru iekstiņ. Bondvēl čupu. Šī būs man metoda točka. Jātnes miskas spainis. Tā, tad šitādas te. Rekur, šitāda riekstiņa, moka visam izkastītē, bondvēl čupu. Šitā es izpaudīšos pa savējam. Tā. Tad būs divu veidu kaņepes. Dinamīta arī bija šķilīts un klasiskā vedējē. Bet tas asumiņš tāds viegls ir. Nav viņš nekāds super niknais. Jā. Tā, te man vēl palika. Rītdienai, nē, bet nākošajam seišanam. Tā vēl skatieties, kas man ir. Es domāju, kad vajadzētu būt štellei. Nodīrā tīģeru iekstiņa jau garšīgā dipiņā. Šitas mēs liksim zāķi. Tā, pagaidām man tur uz zāles galds veidojas. Bišķi samaisīsim. Normāli zapte tāda sanāca, redzat? Tāda forša. Bet te vēl būs klāta fiška. Tas rie, tas asumiņš baigi maigais ir. Malta kukurūza. Un kas mums ir šeit? Paskatāmies, kas tas tāds ir. Tie mums ir graudi.
Augsim graudus iekšā. Jā, ne. Pastīsimies, varbūt šito točku būs labāk nekā uz citu. Hop. Viss smuki nogrima. Un labāk. Tagad mūsu žļadimiļa kopsis izskatās jau šādi. Tā, un tagad pieliksim klāt malto kukurūzu, lai viņi visi te salipina mums. Reku, skatās, redzat? Smuka malta kukurūza. Tā, mums te sanāca ritīga pļūrza tāda kukurūzēm. Šitā. Šitu atstāsim misenai kārtējai. Un mums vēl CSL kaut kur. Tā. Yes. Tā. Es pat teiktu tā, ka CSL mēs neliesim, mēs pieliesim mēlesi klāt. Arī čoms man sadabūja garšīgu mēlesi, burkā pilnīgi, redzat? Burkā mēlesīta. Nevar dabūt vaļā. Tā, bišķi jāuzmaisu. Un pieravēsim melasi klāt. Šitā. Sanāca tāda baigā masa. Ritīgi tāda. Salda. Grauda augu masa. Pastīsimies varbūt, ja patiks. Ko viņi dara ūdņā? Nedaudz dod mākoni un visas daļiņas pārsvarā nogrims. Tu to parakņāšies pa somām, maši kaut kāds pelets atradīt. Tā lai būtu bišķi rupjāka frakcija, paņemsim kaņepju un vaniļus boilus. Reku šādi. Paņemsim viņus sakrašosim krašerā. Tūlīt parādīšu, kāds man ir kruts krašers, reka. Golden catch, pastieties, ko viņš dara. Nenormāli šitie metāla asmeņi. Tūlīt redzēsi. Gadamies. Paņemam sauju boils. Reku sauju boils. Gadamies. Boilas. Cik sekundes bija? Šādas. Perfekts krašers. Es pat teiktu, ka tās bija pat traku. Vajag darīt šādi. Šitā. Es gribu, lai viņas tā ritīgi rupi ir. Uzmaucam virsū. Vienreiz apgriežam. O, tā bišķi ieplīsuši tagad ir. Perfekts, šitas man patīk. Tad bišķi iedosim klāt vēl un... Un lai aiziet! Tā būs mana metoda točka to. Pastīsimies, kas viņā notiks. Tā pašā
metodu barotoviņā. Liksim okts op ground bait zemenīti. Jā, smuki tagad tas. Nu, padēties, cik ātri, ja? Es sakrašoju tās boiliņas. Nedosim vēl reku. Bišu veselā veidā. Nu, ko, nepagāja ne stunda. Un metoda arī gatava. Tā tad rekur metoda barotaviņa. Un zeķīte ar smuku, megalodonu boiliņu un sisimūru dumbelīti. Aiziet, lūcam iekšā. Un tagad būs samastas jau abas makšķeres. Nu, ar divu palīgu. Nu ko, abas makšķeres ir samastas iekšā. Šitā te smuki ir abi divi stobri. Re, ko re. Šitā te. Un tagad var sākt gaidīt. Man kā feederistam, sportistam ritīgi besīs šitais te. Šitā slimā ilgā gaidīšana, bet es esmu pacietīgs, jo es gribu noķert lielu, skaistu, smuku zivi. Nu, lai mums izdodas. Sekojam līdzi. Tagad sakārtosim nometni. Nekā es jau visāds tur saliku jau. Re, kur viss barībiņas. Re, kur visādi štelīts. Re, kur sisimūļu ņamsīšu visādas atradu. Nav jau tā, ka man nekā nav no tām karpām. Viss kaut kas man ir. Tikai tas feeders baigi aizpilda vienkārši to manu copas dzīvi. Tā kā tām karpām pāris reizes gadā man izdodās satikties. Nu, cerēsim, ka šoreiz viņas mums ēdīs ņipri un dos mums kaifu izvadīšanā. Labi, sākam sesiju, tagad te jāpastrādā, jāsakārto visu ērti, jāuzliek beidzot krēslas, es jau rekur Aināram saku, ka es tev četrāpus ņemos un tā tālāk, bet abas divas distances saspombotas, abas makšķeres ir iemestas, sakārtošu te visu apkārtni un tad pārmetīšu. Taisos apmēram pārmest reizi, nu tā kā divās stundās laikam. Jā. Vai arī reizi stundā, tā redzēs. Skatīsimies, kā te ies, kā te neies, bet tagad jāsakārto visu bišķiņu jāatslapst. Nā, reku es sajaucu priekš metodas miksu. Nu, priekš metodu barotēņus to. Visādus brīnumus tur sajauc klāt. Nu, tur diezgan daudz sastādājus kaut kādu. Tur ir krils, tur ir vedie fišmīls. Zemenīti uzstaisīšu savējo atsevišķi un metīšu ik pa brīdim to, ik pa brīdim šito. Un piemaucu klāt vedēja šito dinamītu plūmīti. Un to man tā sanāca tāda smirdīgi, smaržīga zivs. Barībiņa. Pavazīsimies, ko tas dos. Nu ko, beidzot esam uzlikuši krēslu. Niekad 3 stundas man bija nepieciešamas, lai es varētu piezemēties uz beņķa. Sāk jau lēnā modikos, tāpēc es reku ierubīju mūsu foršo draugu termocelu. Rekurus esmu uztaisījis, ko jau rādīju spainī, tā kā priekš metodas ritīgi traku miksu. Smaržo saldi skābi zivīgi. Rekurus tagad uztaisīšu priekš zeķītēm megalodonu un sisimūru odisejas tādu priekš zeķītēm boilu sakrašotu miksiņu, ja? Tā tad rekur es sakrašoju viņas. Un rekur tagad piegriezīšu klāt ar nazīti tādas pusītes ceturdaļas. Tāpat nav ko darīt. Tā karpu copi, man liekas, es nezinu. Ja es lasītu grāmatas, es varētu izlasīt baigi daudz grāmatas par šito te laiku. Bet īstenībā ir pa ko padomāt. Atpūtināt galvu no visām štellēm. Jā, tas sarkanās boiliņas ir itīgi cietas.
Gaišākās tās megalodona boiliņas ir mīkstākas nedaudz. Nu, tu reka, šitā te mēs viņus sariktēsim. Redz, mums tāds būs rupiš. Man vēl tur ir sisimūra krila peletes, un tās es domāju likt vai nelikt, ka nav tur pārāk liels kišmišons. Bet šitā te mēs pusīti sataisīsim. Sauiņi tām. Uz kādam brīdim pietiks zeķītēm. Apmēram tā. Makšķerējam mēs jau pusotru stūpatu. No 7 precīzi bija pirmais metiens, tagad ir 8.41. Tieši 8.41. Reku teis uz galdu, reku speciāli noliku trauku, lai skatītos, kā āķītis guļ. Šeit ir boilīlē bēsmiņas, un tur ir sisimūra pakas. Nu, tā kā viss kaut ko mēs te mēģināsim. Viss kaut ko mēģināsim. Reku Raināram ir vesela čupa ar vafteriem. Tā kā es nopirku 3 makšķerēm licences. Es pagaidām esmu 2 iemetis. Nopirkt tas ir 3. Es gribu... Šeit brekšu ļoti daudz, kā jūs tik to kā redzējāt. Un... Jā, reku šitā, te mēs ir taisīsim šitā. Atšitāt sakrašots. Un nesatrašots. Šitādi mēs sataisīsim zeķītes. Pat tagad kādas varbūt sagatavosim uzreiz. Un mačīsim iekšā. A trešo makšķeri es uztaisīšu visdrīzāk arī uz metodīti. Un kaut kur varbūt netālu no krasta, kādas 20 metrot, lai netraucē tām karpu točkām, paķerstīšu brekšas. Moši kāds līnis, smuks, trāpās kā... Pagājušreiz. Tā kā, nu tā, tā kā, nu lai kaut kāda aktivitāte ir. Bet karparu var paņemt uz tā. Tā kā paskatīsimies, ko mēs te aizpildīsim gaidīšanas laiku. Starp citu, jā, redzat, es šeit šortos, koda tie oda, es ieslēdzu termocelu visu. Oda nav vairāk. Tā kā tā, gribas vēl kaut ko pieliklāt šitam visam. Es nezinu. Visu laiku gribas kaut ko ņemties. Tas feeders neļauj man kartas normāli makšķerēt, kā saka, normāli tipi. Tad kaut gan te jau pietiek visu, nu visa pietiek. Labi, es vēl bišu boiliņus pagreizīšu. Varbūt ielikšu nedaudz peletītes. Viņš kaut ko es gribu padarīt. Ko taisīsim, kamēr karpa necupē, kamēr mēs viņu gaidām, taisīsim trešo barību priekš. Metod feedera breksim. Rekur, atplēsu tikko vaļā savējo ProRiver brīmu. Iejauksim viņā iekšā šo kukurūzu. Tā, kuriči. Rek. Šo kukurūzu, to malto. Šī ir lauksaimniecības malta kukurūza. Nu, tā, kas ir tā kā lobarībai domāt. Man te čomi atveda, es viņu gribēju te speciāli rekli, ko mēs dodam vienā točkā iekšā metodē, tieši tai metodu rekli pieliksim viņu klāt. Aizsilt uztaisīsim ritīgi ar kuģīti, ievedīsim veselu čupu bumbas, tā šito atstāsim jau, mums jau pārtiks programma nebeidzās karpā. Tā, un ko mēs izdarīsim, un šito te visu mēs uzjauksim ar... Arī ar melasi. Nedaudz es ieliešu viņā ūdeni un dzīvā veidā samauksim melasi iekšā. Un to visu savedīsim iekšā uz punktu. Arī kas jau ieved 36, tātad mums ir 80 metri, 60 metri karpām. Un 36 metri būs uz metoda ķersim brekšus rītā zupai. Nu viens brekšs jau mums ir. Super. A tur var paņemt visādu brīnumu. Bet tas būs tāda tā kā atraktīvā makšķere, tāda tā kā, lai nevajadzētu baigi skumt, ja, kamēr karpa domā ņemt vai neņemt megalodonu. Tā kā šito visu sajauksim tūlītās un vedīsim ar kuģi iekšā. Reku mūsu miks, breksim ir gatavs. Taisam. Oi, kādas skaistas. Ir tu mūs kādas labas fonstīs bumbas. Es ar šito pašu arī visdrīzāk makšķerēšu viņas. Tātad, taisam bumbas. Reku, mums ir
palīgi instruments. Grūzījam viņu augšā. Jā. Grūzīsim viņu augšā. Un vedīsim iekšā uz točku bumbiņas. Baigais koģīts klāsies. Hop, hop. Un aizmugurē vien tāda ritīga desa. Iemauksim. Jau nu labā sanāca barī vispār tādu pastiedies. Šis tu čoinā būs jāņem uz mačiem līdz. Šī recepte. Pasties, kas man te sanāca. Labi, labi. Nu, viņš izgrūzīja šitādu? Jā. Davai, brauc. Jā, tu mums teiksi, kur? Kur iet, skaties? Reku, viņš brauc krastā, redzat? Reku, nāk mazolīts krastā. Puzies, cik es precīzi brauc. Tu redzi? Amats rokā. Itas ir labai lutausis nāk krastā tāds ausis. Mēs jau šeit. Tu redzēji jau? Kaut ko iemācīt. Ha, ha, mazais ir krasta. Nospied šito apakšējo razgrusku. O. Okay. Un šito pats ar roku. Ha? Un tagad uz priekšu. Blezīsim otro vigrusku. Kruīs ar kuģi būs talītās. Ietumjam. Labi. Un. Vau, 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 tu tā kā būs, bļādi. Vainām, da, pats tu kliedzi. Tā un mums. Vēl iepis manā auklā, tad vispār būs labi. Nelamāja. Uj, sorry. Kreiso. Tu jau ne. Ha, paskājuši balansē. Kreiso. Nu nevar es tā... Redzi, manā auklā ir. Es neredzu tā auklā. Es redzu. Tu redzi, ka es neredzu? Šitā. Palēnā, ne. Nostājies pretī savam kārtam un tu stāpēc. Pāga, man vajag iemest. A kur man ir vigrusku taisīt? Nu, posēdāj. Pa labi stipri. Nu, es šis vajag gribu griežties. Tāpēc, ka balanss ir uz otru pusi. Tev pa labi stipri vēl. Es zinu, ka man pa labi. Lēnītēm par vienu virzienu uztaisim. Ot, ot, ot. Jo, ja tur apgāzīsi, paslīdīsi pakarā. Vēl pa labi. Krīsti. Nā, es tagad ieču par tā. Es tevi mēs tagad. Tagad ir svarīgs moments. Do, es paturēšu šitā. Šitā? Jā. Vai, jo man kaut kur tūl jau tur ir. No. Jā, pa labi būs bišķi, bet ļoti tūl mēs. Apa, redzēji, pa tālu. Rau apakā, bet lēni, lēni, lēni. Vēlreiz uzmetīšu. Un tagad pa kuģīti iešaus. Jā, normāli iešaus pa kuģīti. Nešatrāsties. Opa! Super! Uz metri, ne, uz manu. Jā, uz jā, jā, es redzu, redzu. O, vigruska! Vigružai, haģai! Pļunk! Pļunk! Labai, ej, to labi! Nu, šitie joci ir ritīgi labi, man patīk. Tagad tulītās, te, kur man ir uztaisīta šāda sistēma, šāda barotaviņa, redz bez ribiņām vispār. Šeit āķis vispār nevar iepiņķēties. Popapiņš ir ielikts adatā, vienkārši adata iesprauks. Tagad īstenībā jauna forša sistēma, viņa tāda ļoti ātra un ērta. Tad ir gatava pavada uz mata. Un šādi es mēģināšu ķert brekšus šeit. Tulītās ielādēšu to pašu barību. Redzam.
bez kaut kādām formām. Nu, tā. Zējāt, cik ātri man sanāca. Ātri un smuki. Tad nākošais ir āķīti mēs liekam šeit, šitā. Hop. Redzat? Smuki āķīts iekšā. Tu būs točkā, kur mēs tikko savedām ar kuģi visāds gardums. Ai, kādi smuki kartupelīši cepjās. Neko mums ir gatavais. Gatavais pavārs, kurš gatavo no fantastikas, redziet, vienkārši super. Es esmu noķēris vienu breksīti un gaidu lielo karpu. Kaut kas ir. Uz brekšu makšķeri, protams. Ugli nāk jocīgi. Kas to ir? Mums sešinieks breksis. No. Aizcirtu. 400 gramīgu plicī. Nu. Aizmuk. Bet bija kaut kur 400 gram breksīts. Na, rekari, ja ir pirmā karfiņa, smuka, kādi 3 kilogrami, rekaģer, hop, smārā, viss, činazis. Jā, tāda ruksīti mēs noķērām. Oi, kas par ruksīti. Kas par ruksīti. 8 kilo 920. Tagad ir 8 no rīta. Mums ir pa karpai. Es savējo noķēru ap 3 naktī, redzējāt. Tāda ap 3 naktī ap 3 kilogrami. Baigi interesanti tiešām. Un opis noķēru savējo ap 7 rītā. Un ap 7 kilogrami, 8 kapeikām. Tā kā pa vienai copai uz doto brīdi pa 12 stundām. Turpinām barot. Es jau bišķi uzspomboju pa 3 spombiņiem katrā punktā. O, opim cope uz brekšu makšķeri. Nu un tagad ākstamies uz brekšu copenēm, uz metodīti. Reku, no, kas tur ir? Kaut kas ir? Asars. Māziņš brēkšakiņš. Es šitādus te pa nakti kaut kādus 5 gabals noķēru, tad es aizmigu. Tā kā, tu litās uzmaisīšu akalu barībiņu,
ievedīšu uz brekšu punkta barībiņu atkal klāt, lai tur arī kaut kas dzīvībiņu notiek. Nu un tā mēs ņemamies. Turpinām gaidīt zivis, lai jums ir ko parādīt. Man ir galvā, es nezinu, 11. breksīts jau. Riktīgi ķerās uz metodi Alberta jaunajā dīķī. Brekšu. Šitas varbūt tās būs pus kilo. Jā. Riktīgs pus kilo. Redzat? Nu bija ļoti laba cope, bet aiz muguras. Bet es teikšu tā, ja nebūtu trešā makšķere, būtu ļoti neinteresanti. Man točni. Reāli viena copa tikai. Cenšos. Karpus nepienāk. Brekoniņš! Opa! Tie manējie zeļi, re? Tā kā ņemam, taisam tādu vienkāršo metodīti. Un kamēr karpas neķerās, ķeram brekšus. Ir virs 14, brem, būs pārsits manējo rekordu šogad. Nav. Šī tas ir virs 14. Domās? Nu, 14 simts punkti ir. Es domāju, pat virs 14. Bet ir, jā. Vienkārši ieliec ūdenī sadap, lai Krišāns vēl klāt viņa. Jā. Iegremdē? Lai Krišāns... Man esi uzūk. Jā, jo tiklīdz tu būs bakstiņš uzreiz. Nē. Ir labāka kā man, jā. Ir. Un kā man arī, man liekas. Tā te ir 14. Tā, uz gultiņu. Tā, uz gultiņu, uz gultiņu. Smuku nesam uz gultiņu. Nesam uz gultiņu. Uz gultiņu, nē. Uz zalīt. Uz gultiņu. Noturoja? Jā. Tā, pagaidu, šitie nomirā. Smotrus, es man otrs. Galvenajam tiesnesim svaru nosprākst. Kur tas ir redzēts? Yes! Alberta jaunie dīķi. Anda dīķi. Ir forša. No. Wow! Mājās lavas. No. 500 mīnus, ja? Jā, 500 mīnus. Labs. Nu, cēms, ka nepārsatīs man. Tā. Nu, nē. Nu, tā, paņem. Ja nav miljonu. Ai šitā trefju saplīsies un ne šitā. Ā, jā. Nu, tā. Pagaidz, sapnā. Ja kas jāpala, kā es vēl tur augstāk jāpala. Nu. Tek, nu. Mums var vēl. Pagaidz. Nu, nevar būt. Nē. Kā, pagaidz. Nu, nē, aš to nevar. Noņem nost. Ā, pa šitā, jā. Jā? Pagaidi, pārbaudīsim. Beku, atmodās. Cik? Pagaidi. 8. Davai. Bļā, kaut ko neticamību. Neticamību. Arvādi! Nē, nu izskast liela, bet nu. Tā, nu. Ko sesija lēnām iet uz beigām. Ekur mūsu lielākā skaistule. 8700. Kopā noķērām 4 karpas, es 3 un ops 1. Nu, tā apmēram 48 stundās, vēl nav īstenībā 48 stundas, tagad kaut kāda 11 ārā. 40 stundas. 40 šobrīd, jā. Vāda smuka. Laidīsim vaļā, nemācīsim. Viņi ilgi negribēja ceremonijas taisīt un promi. Nu kaut kā tā, zīves te ir, daudz nav, bet
bet ir. Ko novēroju? Cope 12 stundās. Viena cope 12 stundas jāgaida apmēram. Vējš arī īstenībā tā kā uz mūsu pusi šobrīd, bet reāli tās točkas tā kā nelīdz galam strādā. Vai arī pie vainas ir tur kaut kas, nezinu kas, bet jebkurā gadījumā, ko es gribu pateikt, ka zivju daudz nav. Nu, nav tā, kad ir nenormāli liels zivju blīvums. Un es skaidroju šādi to copas intensitāti, jo ja būtu, teiksim, reiz 10 zivju skaits ezerā, tad viennozīmīgi arī copas būtu reiz 10. Ja? Tā kā, nu tādi, teiksim, baigi pacietīgā cope. Ja, ļoti pacietīgi. Ņēma visas trīs es savējās karpiņas noķēru uz vienu vienīgu ēsmu. Tas bija dinamīti amino, boila lielā, 20 mm, un dinamīti crave pop-ups flow rozā. Tikai uz šādu man ķērās. Un viena no karpām nostāvēja 10 stundas, opim 11 stundas makšķeri nostāvēja iekšā un tad tikai paņēma tā kā, nu, reitiniet paši, ja tās zivis tā kā, nu, noteikti, ka negluži bija tā, ka viņi to apskatījās, peldēja projām, ja. Vienkārši viņi ļoti daudz nav. Tā kā, tā apmēram mums gāja, manas makšķeris vēl stāv iekšā, es vēl kāds 2 stundiņas pasēdēšu, atpūtīšos, tā kā, reitiniet, domājiet paši. Braukt, nebraukt un tā tālāk. Gvēra, kur ir nākošā? Laidīsim arī vaļā. Ūsai. Opa. Un arī ātri aiznūk. Ko? Beigsim mūsu 40 stundu sesiju. Nu, vai esam apmierināti? Nelīdz galam. Tātad rezultāti. Es noķēru 3 karpus, ļoti daudz breksēnas, neliela izmēra, tāda līdz 600 grami. Lielākā karpa 8 kg man, 8700 ainārām. Nu, gribējās biežāk tās copes, vai ne es pats vainīgs, vai nu, man īstenībā tā kā liekas, ka šajā ezerā vēl nav pietiekoši liels blīvums ar karpām, tā lai tā kā būtu, nu, tā ļoti interesanti, jo gribējās, nu, vismaz reizi 3 stundās copi, tā kā, ja, lai būtu tāds gandarījums par ieguldīto darbu, laiku, enerģiju, naudu un tā tālāk. Tā kā tā. Nu, bet jebkurā gadījumā mēs to vilkšiem apopkot un ņemās. Na, reka tāda, ap. Lēkā, laiki. Kurā gadījumā karpu izmērs smuks, liels. Tā viena pirmā bija tāda jocīga. Pats Andis pat nesaprat, kur tik maziņa. Visu mani noķēzīs, mana baltā maika. Nu, smuka zivtī. Smuka. Nu, ļoti smuka. 8 kg. Lai peldi atpakaļ. Nu, tagad tā kaut kā mums apmēram gāja. Nu, bišķi jau interesanti bija, bet gribējās vairāk karpas. Tāds tusiņš bija labs. No copas viedokļa nelīdz galam. Nelīdz galam ir gandarījums tāds tā kā pilns. Bet, kurā gadījumā kaut kas dažāds. No fīdera. Redzējāt ar fīdera makšķerēm, vispār elementāri. 8 kg bez stresa var izvilkt. Viss čotka. Tagad, kaut kā tā, spiediet laiku, sekojiet mums un braucam copēt vienmēram visur. Tā.